Ināra Ivanova dzīvo rokas stiepiena attālumā no Paduras dīķa. Ar ziemas peldēšanu viņa sākus nodarboties pirms mēneša. Kopš tā laiku šeiena viņa nonāk katru dienu. Katru dienu arī jāparūpējas par āliņu uzturēšanu kārtībā, lai tas pārāk neaizsaltu. Tam ir sagatavotas gan lāpstas, gan grābeklis. Ināra atzīst, ka šogad pirmais ar ziemas peldēšanu sācis nodarboties viņas dēls, kas mudinājis arī viņu. Tā kā es trenējos arī katru dienu. Nu, es jūtu fiziski, es varu izdarīt vairāk enerģiju, dzīvespriecīgāks un ļoti, ļoti daudz plus. Tā kā man mājās ir diezgan tā kā smaga situācija, vecākiem nevisai patreiz veselība, gadi jau daudz. Man atlika tikai pamēģināt, kad es sapratu, ka tas ir kaut kas tāds, kas dod možumu, noņem stresiņu. Nekādas saslimšanas, nekādas iesnas, nekādi klepi, viss tas pazūd. Ir vienkārši tāds dzīvesprieks, sajūts ir vienkārši superīgs. Visi cilvēkam galvā. Rokas vaļā, vai ne? Elpa! Ik pa laikam savos pusdienas laikos Inārai pievienojas arī Indra Visocka. Viņa saka, ka nedara to tik regulāri, bet bez ziemas peldēm vairs iztikt nevar. Un saprot to, ka tev galva iztīrās, tev nav citu domu, tu, ka tu ej, tu sagatavojies. Tas nav tā vienkārši. Es zinu, ka man patīk, un es tagad metīšos. Tā tas absolūti nenotiek, jo katreiz tev ir iekšā tāda saruna ar sevi. Tev to vajag. Tā tas ir ņemšanās, ģerbšanās. Tās sajūtas pēc tam ir ļoti foršas. Abas ziemas peldētājas atzīst, ka šo nodarbi uzsāka pakāpeniski sev pieradinot augstiem ūdenim. Turklāt nekad uz šādu peldi neejot vienas, jo ķermenim augstais ūdens ir šoks, var rasties reiboņi. Tāpat ir jāpadomā, lai silts apģērbs ir gan pirms, gan pēc peldes. Kuldīgā darbojas arī ziemas peldētāja biedrība Kuldīgas roņi. Tās vadītāja Jeļena Miezīte atzīst, ka ar ziemas peldēm nodarbojas arvien vairāk cilvēku. Ja Kuldīgas roņos pirms 8 gadiem bija 3, tad no ap 40. Turklāt daudzi līdzīgi kā Ināra un Indra nav reģistrējušies biedrībā. Jeļena stāsta, ko labu dod šādas peldes. Paaugstinājas ķermenes temperatūra, ja, tas ir, viņi iznīcinā visu mikrobus. Ja, tas ir kā aizsarga reakcija. Ja. Trenējas asinsvādi, viņi sašaurinājas, paplašinājas. Mēs atstājam tajā ūdeni, nu, gandrīz visu stresu. Ja. Arī Jeļena uzsver, ka pirms kļūt par roni vajadzētu konsultēties ar ģimenes ārstu, īpaši cilvēkiem, kuriem ir kādas hroniskas slimības. Šobrīd Latvijā ir reģistrēti vairāk nekā 10 ziemas peldētāju klubu. Pēc informācijas par šī vaļasprieku uzsākšanu var vērties arī pie tiem. Ieva Benveldalans, Peršavicis, Skrundas televīzija.